Jūsu ekscelence vēstnieces kundze, jūsu ekscelence vēstnieka kungs, godātais direktora kungs, protams, cienījamās dāmas, godātie kungi. Katram cilvēkam ir svarīgi apzināties savas saknes vietu, no kurienes mēs nākam, kurai piederam un kuru lielu blovojam. Tā ir zeme, kuru vēlamies veidot pēc savām iespējām, labāku mūsu bērniem, un tā ir valsts, kura mums ir uzticēta. Mūsu sarkanbalts sarkanais karogs simbolizē mūsu valsti Latviju. Latvieši pulcējās zem sarkanbalts sarkanajām krāsām vēl pirms mūsu valsts dibināšanas. Un kā mēs zinām, 2018. Gadā mēs svinēsim mūsu valsts 100 gadi. Karogs deva spēku, karogs deva vienotības sajūtu. Vēl nebija ne valsts, ne arī karoga, bet Tērbates universitātes studenti, kā atšķirības zīme jau nēsāja, sarkanbaltas krūts lentas. Sarkanbalts sarkanais karogs mums ir svēts. Tas ir mūsu neatkarīgās Latvijas simbols. Šodien mēs izstādām kādu ļoti īpašu dāvanu no mūsu drauga. Mēs izstādām mākslas darbu, kur mūsu draugs izceļ mūs, godina mūsu valsti un vienu no mūsu valsts simboliem – karogu. Latvijas un Gruzijas attiecības balstās draudzībā. Mums ir pieredze, kurā savstarpēji dalāmies, mēs atbalstām viens otru viņa izvēlēs. Tieši tāpat ir Latvijas un ASV attiecības, kas balstās uz ciešu draudzību un partnerību, kā arī kopīgu mērķu un vērtību izpratni. Saņemt šādu dāvanu no drauga ir ļoti īpaši. Šajā Dāvida Datunas dāvātajā mākslas darbā mēs uz sevi raugāmies mūsu draugācību. Tas ļauj mums paraudzīties pār ikdienai un ieraudzīt sevi pasaules kontekstā. Tas ļauj pateikties par draudzību un novērtēt draugus. Gruzīna rakstnieks Šotar Rustaveli par draudzību ir teicis: tas, kurš necenšas atrast draugus, ir pats sev ienaidnieks. Paldies māksliniekam par ļoti īpašo dāvanu, un man tiešām ir patiesas prieks, ka pagājušā gadā Latvijas dzimšanas dienā dāvinātajai gleznai ir atrasta pienācīga vieta Latvijas Nacionālajā bibliotekā, un tāpēc tiešām personīgs paldies Nacionālās bibliotekas kolektīvu un personīgi direktora kungam par šo atsaucību un iespēju šo darbu atstāt šeit, lai viņā varētu noraudzīties visi bibliotekas apmeklētāji, kas atradīsies šajā zālē, lai lasītu grāmatas. Tā kā, paldies! Paldies! Thank you.